Burvīgs sniegots. Decembra rīts, kāpēc sniegs sniega? Vienā pusē. Labi, tagad ir aizgājis visur. Ļoti interesanti brīžiem spēle renderējās, bet jā, it kā mežus pārklājas sniegs, lāčiem ziemas sniegs. Bet šīs dienas topiks, tā pirmkārt mēs esam loaded ar cash, 130 tūkstoši, visa zāle, visa koka vilna, kas tika notirkot vienkārši. Piķis ir nejēgā, bet šodienas galvenais topiks ir pārdot kartofānu un pārdot cukurbiedzu. Un tad mēs būsim loaded ar cashu. Janvāri, decembris, abiem diviem. Es varētu arī pagaidīt līdz janvārim, jo tāpat nav decembrī baigi daudz ko darīt. Principā man vienīgā lieta, ko es interesē, kas ir veikalā. Un veikalā ir klāsiņš. 54% nost par aksionu. 325. Man vajag. Nu, vispār jau vajag. Un pat var dabūt 445. Zirgi. Ej, to nost. Tas maksā 60 tūkstoši vairāk līdz ar to. 60 tūkstoši par 120 zirgiem. Bet vai man ir, kur man tos visus zirgus bāst? Te nav nekādu kalnu, te nav nekādu... Nē, man nevajag tik daudz zirgu. Ja tā ir 325 zirgi pa klāsiņu. Un klāsts traktori man patīk. Šis tās arī pietiekami moderns. Vienīgi viņam nevar uzlikt. Piemēram, tāda lieta kā frontloader, kas man nepatīk. Bet bāt. Apirkt viņu vai man žmiegties. Ja es nopērku, man pēc tam atnāk labāks dīls. Šitam tas arī piķi taupīju, jo oriģināli akcijā 960. Viņš ir šitais kaut kāds lielais traktors klāsts akcijā 960. Nu šķiet, ka viņš kategorija... Nē, viņš nav lielais. Tas pat nav lielais traktors. Man ir reku 960, 920. Iedomēs viņš. Gandrīz 300 tuhārus maksā dzīvē. Viņš brauc 50 km/h. Kas ir ātri. Ņemot vairāk, mana impērija ekspandojās. Es teiktu, ka man vien ir jāpērk. Un... So look who's joined the ranks. Jauns. Burvīgs klās Axion 920. Nu vai nav skaists? Nu viņš neapbružājies dzīvē. Bet... nu riktīgs beauty. Pasīsimies, kas ņem labs iekšā ir. Neaķipa GPS, tur navigācija, digitālais displejs. Mega rokturi. Galvenais, ka trijās pusēs logu tīrīt, cik smieklīgi. Nu, ok, aizbrauks fermu, pasīsimies, how it handles. Nu, īstenībā jūtas, ka smags traktors. Vai kā jūtas, ka... Šis ir smags traktors. Brauc 53, kas ir labi. Tad nav pats lēnākais, bet baigi smagnējies. Klausies. Un nauda palikus 3000. Oh well. Bet nu neko. Tagad man ir trīs traktori un dzīviet uz augšu.
galerija Rīgā. Tas nozīmē, ka šis varēs šo furgonu traileri vilkt, kā nemetās. Tas nozīmē arī, ka man vairs nav vietas. Kur glabāt traķīšu. Tas gan nav labi. Bet nu lūk. Jā. Bet naudas tūlīt dabūšu. Nauda tūlīt būs janvāris, uz kuru mēs arī aiziesim. Un tas nozīmē tikai to, ka tagad, ka burvīgai janvāra rītā, kad mēs vēl 5000 naudiņas esam dabūjuši, olām vairs nav vietas. Labi, pirms braukt uz graudu tirgu blakus pilsētā ir jātiek galā ar olām, jāsaliek viss, un tad ir jāmauc tirgot nost kartofāns un cukurbietus, un jāvarauj piķis. Help. Nu tā ir ar autokāriem, tā ir, bet es ceru, ka John Deere spēs viņu uzcelt. Bet kā jūs zinat, pilsētnieks laukos, es nezinu, ka ir līkums jāņem ar autokāru prātīgi, ja? Man var piedot. Tā, nu. O tā. Šitā laukos tās lietas notiek. Ja kāds domā savādāk, paši vainīgi, es tikko parādīju, ka laukos lietas tā darās. Kaut ko nevar izdarīt, paņem ar citu traktoru, izglābi iepriekšējo traktoru un mauc tālāk. Labi, unexpected. Bet arī skaidrs, vairāk kā vienu paleti vienlaicīgi droši pārvadāt nesanāks. Tas ir bēdīgi, bet nu, what to do? Šī farmā es visu mācos grūtajā ceļā. Tā, kur palika tā nepaklausīgā paleta. Ok. Veikalā. Deutzfars. Pa 98 tūkstošiem vēl viens jauns traktors. 287 lopu. Eju. Viss. Pietiek, kā saka, diržties apkārt. Ir jābrauc uz kuriem uz šeieni. Kādas ir cenas? I guess labākās, kādas varētu būt. Saucam vilcienu. Cik tālu ir vilciens? 1,9 km attālumā. Tas ir kurā? Rekurnāk vilcieniņš. Jo, pietiek diršties. Vai nu mēs tūlīt apgrēdojam savu traktoru parku. Es domāju, 4 varbūt man nebūs nepieciešami. Kaut gan, ja man tik daudz lauki, varbūt arī 4 tieši tas, kas vajadzīgs. Bet nu es nevaru atteikties no tāda dīla ar traktoriem. Tā, kur tas tulbēs vilciens. Vēl nenāk. Bet līdz atnāks. Es esmu diezgan drošs, ka man izdosies neiegūt labu naudiņu no vilciena. Nevis no vilciena, bet no cukurbietēm un no kartofāna. Tur vajadzētu visam būt ļoti labi
kaut kādiem 100 000. Kur tas vilciens? Arī ko nāk. Lauku nepirks. Lauku tad es drīzāk es nepirks. Apgrēdos autoparku. Varbūt kādu rīku nopirks. Ja tu es varēšu lielākiem darbarīkiem strādāt, piemēram, sējējiem, kultivatoriem un vēl kaut kādām lietām. Šoreiz man tu nesabiedēsi. Ejhol. Tā. Vilciens ir klāt, satiksme ir nobloķēta. Rightfully so. Un es domāju, ka pirmajā ies... Stop. Pirmajā ies tā, iekšā kartupeles. Tīvēlē redzētu, cik un kas paliek pāri, un kādu vietu, kas aizņem kartupeles. Mums ir 60. Vienā, nu šitā visās pēc cisternas, cik ātri pildās veikumās. Nu salīdīs viss. Viss salīdīs ļoti labi. Tas nozīmē, ka man klau. Tas reāli nozīmē, ka man pietrūkst vieta cukurbietēm. No problēma, ne? Jā, cukurbietes nesalīdīs. Nu, visdrīzāk. Kas, nu, varbūt, ka pa diviem salīdīs. Ei, trīs vagoni. Nu, labi, īstenā divi pilni, laikam visdrīzākais. Jo, nu, cukurbietes total on the limit. Jep. Cukurbiešu vagons pilns. Un tā paliek štajā. 44. Pals. Nu, tu iedomājies no tik mazām fermām. Vienkārši perfekti. Es teikšu, ka es iegūšu 150 000. Ne, 130. Bet nu still good. 130 000. Kartupeļi un cukurbietes. Ienesīgi. Tā. Tas nozīmē, pirmkārt, magazīns. Vēl setup. Wheel setup. Kādas riepiņas te ir? Es konstatēju faktu, jā, ka es nevienu reizi īsti neesmu riepas mainījis. Ļoti daudz ir standarta traktoru, bet Nokia izdomā pasavojumu. O, interjeram arī krāsu var nomainīt. Dark grey, light grey, beige. Labi, lai paliek bēš. Frontlights halogen, LED, halogen, LED. Es domāju, ka ies ar LED-iem, ne? Viņš beigās maksās 102 tuhāri. Tikai tāpēc, ka es LED-us ieliku. Nu, labi, tad skrūdēt. Nebūs LED-i. Ok, man ir 4 traktori. Es zinu, kāpēc, bet labi, cik ņipars ir šis, un ātrs 6-3 kiļa stundā. Arī diezgan pasmagnējis, bet logūda īstenībā es varētu, man gribas visu no vienu traktoru notirkot. Reāli tos vecos nīkuļus nevajag, es tagad esmu apgrēdojies uz jauniem jaudīgiem, es varētu mierīgi kaut kādu mazjaudīgāko. Nu, most likely. Mazjaudīgākais traktors būs jātirgo nost. Jo vienkārši tāda ir lietu kārtība dzīvē. Kā teikt Jeremijs Clarksons, new is always better. Rekmums, jaunais autoparks. Krasava, ne?
varētu pat bišķiņ sabīdīt tā, lai nu, izstās pačotīgāk, lai saulīti tur spīd virsū. Un tā. No labdien, kungi. Jā, pārdot. Medium traktori man ir tagad lūk tik daudz. Deutsvārds maksā. Pārdot atpakaļ 38, a šitie divi. Tik daudz par viņiem var dabūt. Jo, haidī. Bet viens John Deere man jāpārdod. Nav variantu. Es pārdošu šito, jo šis ir slēnākais. Nafig viņa nevajag. Jep. Viņš atstāja piķi atpakaļ. Tas nozīmē, ka man ir vieta garažā. Kādam no jaunajiem draugiem. Es domāju, lielajam traķim, ja tevi man vajadzēs relatīvi visretāk. Tu draudzēsies, dzīvosi šeit fermu. Kas tu tā mulčers? Krops tabls. Nezinu, kas ir mulčers un ko viņš ziemā dara, bet laikam nav vajadzīgs. Un starp kultivatoriem. Nāku 48 tūkstoši, 7 līdz 8 metri. 5 metri. 7 līdz 8 metri, tas ir normāls platums, ne? 68 tūkstošiem es iegūstu 8 metru platu kultivatoru. Bet pagaidu, šitais tikai nebija tas, kas mani apčakarēja toreiz, ka viņš ņēma ļoti zemu un jau vajag 320 lopus, lai pavilktu prikiņu. Un to 8-metrīgo. Tāpēc vajag tos jaunos traķus. Būs interesanti katrā ziņā. Jā. Bet nauda vēl ir. Kas vispār īstenībā ir ar olu cenām? Olas krīt, olas krīt. Medus. Un tā, medus un salāti. Salātiem. Salātiem īstenībā pīķis. Bet nu man nav ko steigties. Un medus. Medus ir marts. Ok. Kas tur ar to lauku? Pies pirmo. Ņemt, neņemt? Ja ņemt, tad kā kombinēt, apvienot? Ja neapvienot? Decisions, decisions. Bet nu, kviesis būs dafigā. Kviesis būs dafigā. Viesis starp citu. Par ko pārstrādā? Ai, sojabīni, man vēl sojas pupas jāpar. Ā, tas jūnijafu. Labi. Alkanola ir, vēl sorgums. Sorgo ir. Bet sorgo īstenībā jāaizved ir, kā manām vistām iet. Vistas līdz badā nomirst. Tātad, nu lūk, te arī ir atbilde, kas piemēram notiks ar kviesi. Un tādām lietām. Viss aizies čiķeniem. Liela gols. Nevar izgrozīties. Sorry, sorry visiem. Sorry visiem, sorry. Sorry, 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 sorry. Puse garām, puse iekšā. Bet nu, kā ir tā jādzīvot? Tā. Šis viss aizies vistām. Esmu tic pēdējiem jauniem traktoriem. Vēl ir piķis rezervē. Dzīve ir jauka. Izīlīmenī. Tā, un kā lai es tevi izberu?
kāpēc neņem pretī. Nesaprotu. Nu. Ir. Ui. Sorry. Vistas. Happy. Aitas. Happy. Varbūt aitas ekspandot? Nē. Pagaidām nezinu, ko ar aitām tā padarīšu. Viņus nopirku, laikam, impulsā smukumu. Tāpēc, ka ķipa aitas stilīgi. Katrs ir cienošs Latvijas lauksaimnieks tur aitas. Vai nu šašlikam, vai nu vilnai, nezinu. Bet jā. Okidoki. Artišauki. Ar to es domāju īstenībā, ka varētu šodien zakrugļāts. Fermā viss ir kēdā. Un ir jādomā, ko darīt tālāk. Tūlīt sāksies lielās darbi. Ir kaut kādi bez kultivēšanas? Nē. Tūlīt sāksies februārī iespēja sēt kokvilnu. Un es domāju, ka varētu mēģināt šo iespēju arī izmantot. Jo kāpēc? Piestajā laukā varētu iesēt kokvilnu. Un, kā saku, šīs burvīgās notas, es jūs pametu. Mēs tiekamies februārī, kad varēsim izmēģināt ļoti daudz no saviem jaunajiem tojiem. Varbūt arī, ka nevienu. Vienu sazinu. Ok, paldies, ka pieslēdzies. Un lai tev veiksmīga diena. Uz tikšanos nākamajā sērijā.